Labdien, Rīta Frenkukungs! Labdien! Sveiki, Latvijas televīzija! Es jums gribēju dažus jautājumus uzdot sakarā ar jūsu praksi. Sakiet, lūdzu, jūs joprojām vaginālu izmeklējat jūsu pacients? Kur? Šeit? Jā. Nē, nē. Mums ir informācija, ka uz šīs kušetas jūs bijāt izmeklējis vaginālu. Nepareiz informācija. Imunologs Jevgenijs Nikiforenko burtiski bēg no sava kabineta, jo nevēlās runāt par vairākām sievietēm, kas viņu apsūdz seksuālā vardarbībā. Latvijas Rādio un Rebaltika podkastā dokumentārijas pirms nedēļas publicēja pacientu liecības. Nikiforenko licis viņām izģerbties, veicis ko līdzīgu ginekoloģiskai apskatei. Vairākos gadījumos ārsta roku kustības vairāk imitē dzimumaktu. Divas sievietes stāstīja par lūgumiem pārtraukt, uz kuriem ārsts nav reaģējis. Citos gadījumos taustīs krūtis, glāstīs kājas. Vai jūs apzināties, ka jūs nodarījāt tām sievietēm lielu traumu? Sievietes vērsās policijā, taču noziegumu izmeklētāji nespēja pierādīt un lietu izbeidza. Veselības inspekcijai ārsts apgalvoja, ka esot veicis tikai ginekoloģisku izmeklējumu. Imunologu profesija tos neparedz, un Nikiforenko inspekcija esot teicis, kā kļūdījies, un solījis vairāk šādi nerīkoties. Taču de facto rīcībā ir jaunas liecības par to, ka Nikiforenko nebija apstājies. Marija stāsta, ka bijusi pie imunologa salīdzinoši nesen un piedzīvoja ko līdzīgu. Viņai šo ārstu ieteica, lai tiktu galā ar pieaugušo hormonālo akni, proti pumpām uz sejas. Marija lūdzu neatklāt viņas identitāti, tāpēc vārds ir mainīts un intervija neskan viņas balss. Stāstīja to attēlojumu inscenējumā. Ļoti daudz runājāmies, un tad sekoja frāze, ka būs jāpārbauda jums olnītes, vai jums olnītes strādā. Tad bija jāizģērbis. Man bija jāizģērbis tikai līdz jostas vietai. Bija jānovalk bikses un apakšbikses. Un tad viņš, man liekas, ka viņš tā kā, man šķiet, ka viņš iebāza pirkstu un iztaustīja olnītes. Kā to dara ginekologs. Viņš darīja tāpat iztaustīja visu iegurni, tā kā limfmezglus. Kā viņš teica, vai nav kāda limfmezgla man. Bet cik es atceros, viņš tieši tad klitoram nepieskārās, tā kā no ārpuses visu izčamdīja. Un tad džamdīšanas beigās paņēma to uztriepi. Teica, es jums paņēmušu ginekoloģisko uztriepi, vai jums nav tur kaut kādas infekcijas. Nikiforenko sievietē izrakstīja antibiotikas un miega zāles. Ar tam akti neārstē. Aicināja draugos Facebookā, un Marija stāsta, tolaik nezināja, ka imunologi neveic šādas pārbaudes. Pirms diviem gadiem redzēju Netflix filmu Atlītei par vingrošanas komandu Amerikas Savienotajās valstīs. Viņa vingrošanas treneris, fizioterapeits, kurš regulāri taisīja pārbaudes makstas muskuļiem. Šausmas. Man tagad ir kauns. Izjūtu kaunu par to. Man ir vainas sajūta par to, ka es neko nedarīju, ka es nerīkojos. Marija ārstu Nikiforenko apmeklēja 2015. Gadā poliklinikā Gribenčikova ielā Rīgā. Viņš jau sen bija slēdzis vienu privātu praksi pēc veselības inspekcijas vizītes. Un pēc pacienta sūdzības aizgājis no darba Stradiņu slimnīcā. Tieši te Gribenčikova ielā de facto arī sastapa Nikiforenko. Tagad Nikiforenko darba vieta ir laboratorija Biokon. Ārsta kolēģi apgalvo, ka neko nezin par apsūdzībām pret Nikiforenko un pat neplāno iepazīties ar Rebaltika un sabiedrisko mediju pētījumiem. Ir vairākas sievietes, kuras neatkarīgi viena no otras stāsta vienu un to pašu. Man nākus sūdzēties personīgi. Garderobiskajā lejā gribu... ar nav nākus sūdzēties. Ēdnīcā man ar to neviens nesaka. Nu, es nezinu. Nu, lūk, skatieties. Nē, man nevajag Latvijas LSMLV. Neplieties lūdzu visu ar savu informāciju. Biokon valdes locekle Anita Bēriņa stāsta, pieņemot Nikiforenko darbā, viņa zināja par to, ka pacientes par ārsta uzvedību bija sūdzējušās. Taču tas nekļuva par iemeslu atteikt viņam amatu vai vismaz pārrunāt uzvedību. Teiksim tā, vai cilvēkiem ir dažādi dzīves laikā, dažādi periodi. Ok, tāpēc es... Nav apsūdzības, saprotiet? Tāpēc viņam es jums prasu. Viņam ir derīgs certifikāts praktizēt. Vai jūs uzdevāt viņam šos jautājumus? Kad pieņemāt darbā, lūk par jums ir... Nē, jūs sakat, ka nē. Nē. Kāpēc? Tāpēc, ka nav notiesājoša sprieduma. Aptuveni 10 minūtes beguļojas no filmēšanas grupas pa poliklinikas teritoriju, ārsts ieslēdzies kabinetā. I see you.
Ņikifirnga darbību pirms vairāk nekā 10 gadiem šķietinājusi ārstu biedrību un veselības inspekcija. Taču no pieejamiem materiāliem var secināt, visi ir pieņēmuši imunologu teikto, ka tās, ko viņš ar sievietēm darījis, ir vienkārši ginekoloģiskie izmeklējumi. Veselības inspekcija pamanīja, ka ārsts tos veids bez attiecīgas certifikāta, bet ārstu biedrība, ka izmeklējumi neatbilst imunologu profesiju. Taču neviena no iestādēm nenosauca lietas īstajos vārdos, uzskata Latvijas universitātes profesora Solvita Olsene. Ja tu ārsts nedrīkst darīt savas profesionālās darbības ietvaros, tad tas viennozīmīgi tālāk ir kvalificējums, kā neatļauta iejaukšanās cilvēka ķermenī, neatļauta cilvēka ķermeņa aizskaršana, neatļauta iejaukšanās cilvēka tajā skaitā dzimumorgānos. Un tā savukārt šāda veida rīcība ir vardarbība pret cilvēku. Seksuāla vardarbība tā ir. Veselības inspekcija vienai no sievietēm, kas sūdzējusies par Ņikifirinku, atbildējusi vienkārši. Ārsta pierakstos tas, par ko pacienti sūdzējusies, nav atrodams. Veselības ministrs inspekcijai uzdevis izvērtēt vecās pārbaudes. Taču de facto noskaidroja, ka tas nav iespējams. Visi materiāli par Ņikifirinku pārbaudēm Veselības inspekcijā ir iznīcināti. Tā ir 10 gadus veca lieta vai vairāk kā 10 gadus veca lieta. Un, principā, šīta lieta nomenklatūra atbilstoši ministra kabineta noteikumiem tiek glabāta 10 gadus. Un līdz ar to šī lieta ir iznīcināta. Kopš pirmām sūdzībām par seksuālu vardarbību Ņikifirinku jau divas reizes izturējis resertifikāciju. Par to atbild Latvijas ārstu biedrība. Tās prezidenta Ilze Aizsilniete šonedeļ slimo de facto versās pie viņas vietnieka Māra Pļaviņa. Nu, tā taču ir acīm redzama parista un veselības ministrijas vispieristu darbība pret ārstu biedrību. Nu, kāds sakars vecu zupu? Mans vēstījums ir tāds, ka vajadzēja viņam iekraut pa ģīmu un iet projām. Tās sievietes arī, nu, jūs tā rīkotos, jūs ļautos šādām visādām izdarībām. Klātienes intervijā Pļaviņš šos izteikumus vairs nevēlās komentēt, taču neuzskata, ka Latvijas ārstu biedrībai būtu jāanalizē vai savukārt izdarījuši visu, lai sievietes pasargātu. Nu, pagaidām tāda plāna mums nav, bet es gribētu teikt, ka toreiz ārstu biedrība reaģēja diezgan adekvāti. Viņi izteica pirmkārt stingru nosodījumu, atzina to kā rupju ārsta profesionālās ētikas pārkāpumu. Nu, es pieņemu, ka jums ir radinieces sieviešu dzimuma. Ja kāda no viņām jums jauna pateiks, ka viņa plāno apmeklēt šo imunologu, ko jūs viņai ieteiksiet? Nu, es, protams, viņai neieteikšu apmeklēt šo imunologu. Šobrīd likums pasaka, ārsta certifikātu drīkst anulēt, ja saņemtas ziņas par normatīvu aktu pārkāpumiem. Un te viedokļi dalās. Ir eksperti, kas uzskata, medijos izskanējušās sieviešu liecības un vecie atzinumi ir pietiekams iemesls, lai Ņikifirinku certifikātu anulētu jau tagad. Certifikācijas padomei ir cits viedoklis. Tur gaida vai no to, ka ārsts atzīstas pats, vai policijas lūgumu apturēt ārsta darbību, vai arī tiesas lēmumu. Ja gadījumā izrādīsies, ka tomēr kolēģis nav, nu, nav apstiprinājumi, ka kolēģis to ir darījis, nu, piedodiet, bet tādā gadījumā ir būs tiesu darbi ar certifikācijas padomi, ar Latvijas ārstu biedrību. Prokuratūra tagad vērtēs, vai ir pamats atjaunot pirms 8 gadiem izbeigtu kriminālu lietu pret Ņikifirinku. Tur Latvijas televīzijai skaidro. Pat ja lietu neatjaunos, prokuratūrai ir tiesības vērsties pie ārstu biedrības un norādīt, ir noticis pārkāpums. Un tas var būt par pamatu anulēt certifikātu. Parasti viņi netiek ignorēti, ja, ja prokurors ir konstatējis šos pārkāpumus, vērsies arī valsts pašvaldību iestādēs vai pie attiecīgajām organizācijām, viņi tiek izvērtēti un, nu, prokurors ir pamatojis, ko viņš saskata. Veselības inspekcija Latvijas televīzijai apliecināja, ka pēc medijos izskanējušām ziņām veiks jaunu Ņikifirinku prakses pārbaudi.